Nē, nu spēle bija emocionāla visu, un mēs negrasījāmies padoties, un jau no paša sākuma gājām uz cīņu. Pirmo periodu izgājām negatavi, diezgan, nezinu, savācāmies un noticējām pašu sev. Parunājām čaļu ģērbtuvē un noticējām, ka mēs varam to spēli izvilkt. Viens otru sākām aizstāvēt, līdām uz vārtiem, kāpinājām tempu un nospiedām un panācām to savu vienu punktu. Jā, noteikti visi čaļi maleči šodien. Es uzskatu, ka ne mūsu maiņa ir tā, ka spēlēmēs visu kā komanda gājām priekšu. Vācergam paldies trenerim, mums palīdz visu. Un, ja mēs tā spēlēsim ar to komandas kodolu, kas mums ir cīņas par, un mēs varam. Mums ir vienkārši jānotic, jāspēlē, un viss būs kārtībā. Mums spēle bija emocionāla, jā. Sita augstuvilni, treneri, spēlētāji, visi. Bet visu laiku teicām, vēstu prātu, daram savu darbu, ejam uz priekšu un gājām uz uzvaru, uz ko varējām izdarījām. Sākām labi ar nedaudz mistisku golu, bet gols paliek gols un pēc tam kaut kā palaidāmies un principā haotiska spēle, daudz noraidījumu, slikta disciplīna, līdz ar to tāds rezultāts. Vienkārši atslēdzāmies no spēles, likās kaut kāds sava veida komforts ir iestājies sākās noraidījumi un tas viss ir pie disciplīnas. Nu, nav disciplīnas, sākām izdomāt gudrības, nevis vienkārši spēlēt. Nu, lēnā garā tā tas viss arī notiek.